Saķert tiesnes vai apsaldēt kaklu plus 30 grādos? Kāds teiks, tas taču nav iespējams. Izrādās, ir gan. To pierāda daudzu cilvēku pieredze, kuri karstajā vasarā slimo ar klasiskām ziemas kaitēm. Tekošu degunu, apsaldētu muguru, sāpošu kaklu. Kāpēc tā? To pētīja Andris Auziņš. Pēc mūsdienu cilvēka domām labākais glābiņš no neciešama karstā laika ir kondicionieris. Šajā vasarā daudzi nespētu iedomāties, kā būtu, ja šādā karstumā būtu jāpavada visa diena. Cerot uz ātru glābiņu no neciešamās svēlmes, telpa tiek atdzesēta līdz nepilniem 20 grādiem. Šāda temperatūra atšķirība starp āru un telpu organismam rada stresu, kā rezultātā pasliktinās imunitāte. Ir parādījušies vairāk pacienti, kuri ir saaukstējušies. Un tās ir nu, angīnas, teka deguni arī ir, iesnas ir un arī pat līdz bronhītiem. Nu, pamatā tas ir tad, kad cilvēks no tāda karstas, no karsta laika laukā iet strauji vēsās telpās. Būtu labi, ja telpām nedaudz, bet tikai nedaudz, tie ir 2, 3 grādi, nu maksimums 5 grādi pazemināts šī te temperatūra un atšķirās no lauka temperatūras. Autovadītājiem iesaka automašīnas salona temperatūru samazināt pakāpeniski. Līdz gaisa automašīnā ir par 5 grādiem zemāks nekā ārā. Ja kondicionieri gaisa tieši pūš virsū ķermenim, tad ļoti ātri var apsaldēt muguru, kaklu, plecus. Aptiekā atzīst, ka dienas vidū, kad visi biroja darbinieki pusdieno, rindas esot iespaidīgas. Šobrīd ir vairāk pieprasīta zāles pret sāpju, tieši galvas sāpēm, pret kaklu sāpēm, un tieši ir cilvēks ļoti daudz pieprasīta pret sāpju tabletes, vai būt arī saistīt ar to, ka ir sapūt kakls pēc jūras, atbrauc ar sēžu mašīnā ar slapju ķermiņa, vēl izslēdz kondicionāru, līdz ar to ir paaugstināta tā pieprasīta zāles arī tieši sapūtam arī kaklam. Krasās temperatūra atšķirības vasarā netraucē cilvēkiem, kuriem ir laba imunitāte. Par to jārūpējas jau labu laiku pirms kondicionieru lietošanas vasarā. Lai imunitāti jūs vasarā nepieviltu, vajag sportot un labi gulēt. Andris Auziņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.